Re, viss ēters ir te! Mārupes nodas kultē demontētās padomju laika lidmašīnas nākotne joprojām ir neskaidra. Likumā par padomju un nacistisko režīmu slavinošu objektu eksponēšanas aizliegumu un to demontāžu ietvertie kritēriji esot diezgan neskaidri. Kultūras ministrijas ieskatā, lai izpildītu likuma prasības ar demontāžu nepietiek. Savukārt darba grupās lietas domāt, ka noņemot lidmašīnu no pamatnes tā kļūst tikai par tehnikas vienību. Vietā, kur pirms nedēļas vēl atradās vidus objekts lidmašīna IL-28, šodien palicis tikai postaments. Vēsturiskā lidmašīna noņemta izpildot šā gada 23. Jūnijā pieņemto likumu par padomju un nacistisko režīmu slavinošo objektu eksponēšanas aizliegumu un to demontāžu Latvijas Republikas teritorijā. Atbilstoši Mārupes novada domas lēmumam, tā novietota netālu esošajā privātajā aviācijas tehnikas muzejā. Šī lidmašīna viennozīmīgi ir viens no pionieriem starp tā laika bumbvedējiem. Mums uzsvars tiek likts uz tehniskajiem risinājumiem, kas tika pielietoti pie projektēšanas un izgatavošanas, nevis politika. Dienu pēc objekta demontāžas kultūras ministrija gan norādījusi, ka likuma prasības neesot izpildītas pilnībā un lidmašīna esot jāiznīcina. Komentēt savu paziņojumu ministrija atteicās, norādot, ka šo jautājumu risināšanas darba grupas vadītājs esot Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde. Tomēr īstas skaidrības par kritērijiem nav arī darba grupā. Jautājums, kā mēs skatāmies uz to tehnikas vienību, un tā lidmašīna jau nav objekts, kas ir ar mērķi uzstādīt tajā vietā, kur tas bija, un tas nav kāda vai nu kāda pieminekļas, nu tāda sastāvdaļa, kuru noņemot nost, tā turpinātu pildīt to savu pieminekļu misiju. Juris Dambis uzskata, ka lidmašīna, kurai noņemta padomu laika simbolika, nebūtu jāiznīcina. Latvijas okupācijas muzeja direktora RTV norāda, ka viņas prāt likums esot izpildīts, ja par to varot teikt, ka tas dabā nepastāv. Atbilde komisijā bija, ka, nu, lai šis objekts dabā nepastāv, nekādā citā veidā novietojumā, lai tas nav atpazīstams. Skultē satiktos iedzīvotājus lidmašīnas nākotni nesatraucot. Aviācijas tehnikas muzeja apmeklētāji no Lietuvas ir pārliecināti, ka Baltijas valsts sūro vēsturi iznīcināt nedrīkst. Litvijā bija mnoga pamietnika sovietskih vremenā. Lietuvā bija daudz padomju pieminekļu, bet atradās uzņēmējs, kas tos savāca visus vienu vietu, lai cilvēki, lai bērni zina, kāda mums bija sarežģīta vēsture, lai viņi redz, ar kādām lidmašīnām karoja, uz mums šāva. Pusti viņi vidat, s kakimi snarjādami nas strīļāli. Latvijā viena no lielākajām padomu laika ekspozīcijām pirms 5 gadiem atklāta Aizkrauklē. Tā atrodas akreditētā muzejā, tāpēc eksponēšanas aizliegums uz to neatiecas. Savukārt privātais aviācijas tehnikas muzejs, kurā pašais atrodas demontētais lidaparāts, par akreditāciju vēl tikai domāšot. Likuma mērķis ir šos objektus no publiskās vidas izņemt, izņemot muzejus, kas stāsta par vēsturi. Ja? Un kāpēc ir šis akreditētais? Nu, tas arī bija likuma devēja mērķis ar to, ka akreditācija, protams, ir veids, kā valsts šo muzeju funkcionēšanu uzrauga. Gala lēmums par to, vai demontētā lidmašīna tiešām jāsagriež metālūžņos, tikšot pieņemts tuvāko dienu laikā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.